learningphrases.com. Per favore, iscriviti al mio canale YouTube. Sei bellissimo. Tu izskaties satriecoši. Tu izskaties satriecoši. Tu izskaties satriecoši. Mi piace il tuo stile. Man patīk tavs stils. Man patīk tavs stils. Man patīk tavs stils. Dovresti essere fiero di te stesso. Tev vajadzētu lepoties ar sevi. Tev vajadzētu lepoties ar sevi. Tev vajadzētu lepoties ar sevi. Mi piace il tuo atteggiamento. Man patīk tava attieksme. Man patīk tava attieksme. Man patīk tava attieksme. Sei un ottimo ascoltatore. Tu esi lielisks klausītājs. Tu esi lielisks klausītājs. Tu esi lielisks klausītājs. Mi piace il tuo sorriso. Man patīk tavs smaids. Man patīk tavs smaids. Man patīk tavs smaids. Sei meraviglioso. Tu esi brīnišķīgs. Tu esi brīnišķīgs. Tu esi brīnišķīgs. Mi piace il tuo nome. Man patīk tavs vārds. Man patīk tavs vārds. Man patīk tavs vārds. La tua voce è fantastica. Tava balss ir lieliska. Tava balss ir lieliska. Tava balss ir lieliska. Mi piace la tua apertura. Man patīk tava atvērtība. Man patīk tava atvērtība. Man patīk tava atvērtība. Sei davvero forte. Tu esi patiešām stiprs.
Tu esi patiešām stiprs. Tu esi patiešām stiprs. Adoro la tua nuova acconciatura. Man ļoti patīk tava jaunā frizūra. Man ļoti patīk tava jaunā frizūra. Man ļoti patīk tava jaunā frizūra. Mi dai speranza. Tu man dod cerību. Tu man dod cerību. Tu man dod cerību. Ammiro il tuo coraggio. Es apbrīnoju tavu drosmi. Es apbrīnoju tavu drosmi. Es apbrīnoju tavu drosmi. Sei un'ispirazione per tutti noi. Tu esi iedvesma mums visiem. Tu esi iedvesma mums visiem. Tu esi iedvesma mums visiem. Apprezzo la tua onestà. Es novērtēju tavu godīgumu. Es novērtēju tavu godīgumu. Es novērtēju tavu godīgumu. Hai un grande senso dell'umorismo. Tev ir lieliska humora izjūta. Tev ir lieliska humora izjūta. Tev ir lieliska humora izjūta. Sono così fortunato di conoscerti. Man ir tā paveicies, ka es tevi pazīstu. Man ir tā paveicies, ka es tevi pazīstu. Man ir tā paveicies, ka es tevi pazīstu. Hai un buon profumo. Tu smaržo labi. Tu smaržo labi. Tu smaržo labi. Non riesco a smettere di pensarti. Es nespēju beigt par tevi domāt. Es nespēju beigt par tevi domāt. Es nespēju beigt par tevi domāt. Sei così inteligente. Tu esi tik gudrs. Tu esi tik gudrs. Tu esi tik gudrs. Mi piace il modo in cui cammini. Man patīk tava gaita. Man patīk tava gaita. Man patīk tava gaita. Sei bellissimo, come sempre. Tu izskaties satriecoši, kā vienmēr. Tu izskaties satriecoši, kā vienmēr.
tu izskaties satriecoši, kā vienmēr. Mi piace il modo in cui pensi. Man patīk tavs domāšanas veids. Man patīk tavs domāšanas veids. Man patīk tavs domāšanas veids. Sei un vero amico. Tu esi īsts draugs. Tu esi īsts draugs. Tu esi īsts draugs. Mi piace la tua energia. Man patīk tava enerģija. Man patīk tava enerģija. Man patīk tava enerģija. Sei un ottimo esempio per tutti noi. Tu esi lielisks piemērs mums visiem. Tu esi lielisks piemērs mums visiem. Tu esi lielisks piemērs mums visiem. Mi piace la tua sicurezza in te stesso. Man patīk tava pašpārliecinātība. Man patīk tava pašpārliecinātība. Man patīk tava pašpārliecinātība. Hai le migliori idee. Tev ir pašas labākās idejas. Tev ir pašas labākās idejas. Tev ir pašas labākās idejas. Ammiro la tua tenacia. Es apbrīnoju tavu izturību. Es apbrīnoju tavu izturību. Es apbrīnoju tavu izturību. Sei così unico. Tu esi tik unikāls. Tu esi tik unikāls. Tu esi tik unikāls. Amo i tuoi video. Man patīk tavi video klipi. Man patīk tavi video klipi. Man patīk tavi video klipi. Sei davvero qualcosa di speciale. Tu patiešām esi kaut kas īpašs. Tu patiešām esi kaut kas īpašs. Tu patiešām esi kaut kas īpašs. Sono innamorato di te. Es esmu tevi iemīlējies. Es esmu tevi iemīlējies. Es esmu tevi iemīlējies. Sei un raggio di sole.
Tu esi saules stariņš. Tu esi saules stariņš. Tu esi saules stariņš. Ammiro la tua spontaneità. Es abrīnoju tavu spontanitāti. Es abrīnoju tavu spontanitāti. Es abrīnoju tavu spontanitāti. Sei irresistibile. Tu esi neatvairāms. Tu esi neatvairāms. Tu esi neatvairāms. Mi piace il tuo entusiasmo. Man patīk tavs entuziasms. Man patīk tavs entuziasms. Man patīk tavs entuziasms. Sei un visionario. Tu esi vizionārs. Tu esi vizionārs. Tu esi vizionārs. Ammiro il tuo ottimismo. Es abrīnoju tavu optimismu. Es abrīnoju tavu optimismu. Es abrīnoju tavu optimismu. Ti meriti un abbraccio in questo momento. Tu šobrīd esi pelnījis apskāvienu. Tu šobrīd esi pelnījis apskāvienu. Tu šobrīd esi pelnījis apskāvienu. Mi piace molto passare del tempo con te. Man ļoti patīk pavadīt ar tevi laiku. Man ļoti patīk pavadīt ar tevi laiku. Man ļoti patīk pavadīt ar tevi laiku. Sei sempre così gentile. Tu vienmēr esi tik jauks. Tu vienmēr esi tik jauks. Tu vienmēr esi tik jauks. Adoro le tue nuove scarpe. Man patīk tavas jaunās kurpes. Man patīk tavas jaunās kurpes. Man patīk tavas jaunās kurpes. Hai un futuro luminoso davanti a te. Tevi sagaida gaiša nākotne. Tevi sagaida gaiša nākotne. Tevi sagaida gaiša nākotne.
Amo la tua creatività. Man patīk tavs radošums. Man patīk tavs radošums. Man patīk tavs radošums. Sei una donna potente. Tu esi spēcīga sieviete. Tu esi spēcīga sieviete. Tu esi spēcīga sieviete. Sono così felice che ci siamo trovati. Es esmu tik priecīgs, ka mēs satikām viens otru. Es esmu tik priecīgs, ka mēs satikām viens otru. Es esmu tik priecīgs, ka mēs satikām viens otru. Sei un uomo molto attraente. Tu esi ļoti pievilcīgs vīrietis. Tu esi ļoti pievilcīgs vīrietis. Tu esi ļoti pievilcīgs vīrietis. Sono così felice di vederti. Es esmu tik priecīgs tevi satikt. Es esmu tik priecīgs tevi satikt. Es esmu tik priecīgs tevi satikt. Hai un corpo fantastico. Tev ir lieliska figūra. Tev ir lieliska figūra. Tev ir lieliska figūra. Ti ammiro. Es tevi abrīnoju. Es tevi abrīnoju. Es tevi abrīnoju. I tuoi genitori devono essere così orgogliosi di te. Tavi vecāki noteikti ar tevi ļoti lepojas. Tavi vecāki noteikti ar tevi ļoti lepojas. Tavi vecāki noteikti ar tevi ļoti lepojas. Mi fido di te. Es tev uzticos. Es tev uzticos. Es tev uzticos. Il tuo sorriso mi rende sempre felice. Tavs smaids mani vienmēr padara laimīgu. Tavs smaids mani vienmēr padara laimīgu. Tavs smaids mani vienmēr padara laimīgu.
So che puoi farcela. Es zinu, ka tu to spēj izdarīt. Es zinu, ka tu to spēj izdarīt. Es zinu, ka tu to spēj izdarīt. Sei la mia attrice preferita. Tu esi mana mīļākā aktrise. Tu esi mana mīļākā aktrise. Tu esi mana mīļākā aktrise. Amo il modo in cui parli. Man patīk, kā tu runā. Man patīk, kā tu runā. Man patīk, kā tu runā. Hai la reputazione di essere una brava persona. Tev ir reputācija, ka esi labs cilvēks. Tev ir reputācija, ka esi labs cilvēks. Tev ir reputācija, ka esi labs cilvēks. Sono così felice che ci siamo incontrati. Es esmu tik laimīgs, ka mēs satikāmies. Es esmu tik laimīgs, ka mēs satikāmies. Es esmu tik laimīgs, ka mēs satikāmies. Hai un aspetto fenomenale. Tu izskaties fenomenāli. Tu izskaties fenomenāli. Tu izskaties fenomenāli. Ammiro le tue capacità retoriche. Es abrīnoju tavas retoriskās prasmes. Es abrīnoju tavas retoriskās prasmes. Es abrīnoju tavas retoriskās prasmes. Sei così gentile. Tu esi tik laipns. Tu esi tik laipns. Tu esi tik laipns. Mi piace il tuo accento. Man patīk tavs akcents. Man patīk tavs akcents. Man patīk tavs akcents. Sei fantastica con quel vestito. Tu izskaties fantastiski tajā kleitā. Tu izskaties fantastiski tajā kleitā. Tu izskaties fantastiski tajā kleitā. Ti voglio bene, ti amo. Es tevi mīlu. Es tevi mīlu.
Es tevi mīlu. Sei un ballerino fantastico. Tu esi satriecošs dejotājs. Tu esi satriecošs dejotājs. Tu esi satriecošs dejotājs. Ti credo. Es tev ticu. Es tev ticu. Es tev ticu. Hai buon gusto. Tev ir laba gaume. Tev ir laba gaume. Tev ir laba gaume. Ho fiducia in te. Es ticu tavām spējām. Es ticu tavām spējām. Es ticu tavām spējām. Sei un cantante di incredibile talento. Tu esi neticami talantīgs dziedātājs. Tu esi neticami talantīgs dziedātājs. Tu esi neticami talantīgs dziedātājs. Sono così orgoglioso di te. Es ļoti lepojos ar tevi. Es ļoti lepojos ar tevi. Es ļoti lepojos ar tevi. Sei la migliore mamma del mondo. Tu esi pati labākā mamma pasaulē. Tu esi pati labākā mamma pasaulē. Tu esi pati labākā mamma pasaulē. Voglio vederti. Es gribu tevi satikt. Es gribu tevi satikt. Es gribu tevi satikt. La tua felicità è contagiosa. Tava laime ir lipīga. Tava laime ir lipīga. Tava laime ir lipīga. Voglio coccolarti. Es gribu tevi apmīļot. Es gribu tevi apmīļot. Es gribu tevi apmīļot. Sei un padre eccezionale. Tu esi izcils tētis. Tu esi izcils tētis. Tu esi izcils tētis. Voglio aiutarti. Es gribu tev palīdzēt. Es gribu tev palīdzēt.
Es gribu tev palīdzēt. Sei così carino. Tu esi tik jauks. Tu esi tik jauks. Tu esi tik jauks. Amo i tuoi occhi. Man patīk tavas acis. Man patīk tavas acis. Man patīk tavas acis. Sei così divertente. Tu esi tik smieklīgs. Tu esi tik smieklīgs. Tu esi tik smieklīgs. Voglio baciarti. Es gribu tevi noskūpstīt. Es gribu tevi noskūpstīt. Es gribu tevi noskūpstīt. Dovresti essere un modello. Tev vajadzētu būt modelim. Tev vajadzētu būt modelim. Tev vajadzētu būt modelim. Amo lavorare con te. Man patīk strādāt kopā ar tevi. Man patīk strādāt kopā ar tevi. Man patīk strādāt kopā ar tevi. Tu porti gioia a chi ti circonda. Tu sagādā prieku apkārtējiem. Tu sagādā prieku apkārtējiem. Tu sagādā prieku apkārtējiem. Voglio renderti felice. Es gribu darīt tevi laimīgu. Es gribu darīt tevi laimīgu. Es gribu darīt tevi laimīgu. Sei il mio eroe. Tu esi mans varonis. Tu esi mans varonis. Tu esi mans varonis. Ti voglio sposare. Es gribu tevi apercēt. Es gribu tevi apercēt. Es gribu tevi apercēt. Sei così affascinante. Tu esi tik šarmants. Tu esi tik šarmants. Tu esi tik šarmants. Mi piacerebbe vivere con te. Es vēlētos dzīvot kopā ar tevi.
Es vēlētos dzīvot kopā ar tevi. Es vēlētos dzīvot kopā ar tevi. Sei mozzafiato. Tu esi elpu aizraujošs. Tu esi elpu aizraujošs. Tu esi elpu aizraujošs. Voglio essere come te. Es gribu būt līdzīgs tev. Es gribu būt līdzīgs tev. Es gribu būt līdzīgs tev. Voglio stare con te. Es gribu būt ar tevi. Es gribu būt ar tevi. Es gribu būt ar tevi. Sei l'amore della mia vita. Tu esi mana mūža mīlestība. Tu esi mana mūža mīlestība. Tu esi mana mūža mīlestība. Sei un ottimo insegnante. Tu esi lielisks skolotājs. Tu esi lielisks skolotājs. Tu esi lielisks skolotājs. Grazie per aver parlato con me. Paldies, ka runāji ar mani. Paldies, ka runāji ar mani. Paldies, ka runāji ar mani. Grazie per il tuo sostegno. Paldies tev par atbalstu. Paldies tev par atbalstu. Paldies tev par atbalstu. Grazie per tutto il tuo aiuto. Paldies tev par visu tavu palīdzību. Paldies tev par visu tavu palīdzību. Paldies tev par visu tavu palīdzību. Grazie per le parole gentili. Paldies par taviem laipnajiem vārdiem. Paldies par taviem laipnajiem vārdiem. Paldies par taviem laipnajiem vārdiem. Grazie per aver guardato il mio video. Paldies, ka noskatījies manu videoklipu. Paldies, ka noskatījies manu videoklipu. Paldies, ka noskatījies manu videoklipu. learningphrases.com. Per favore, iscriviti al mio canale YouTube.